Re, viss ēters ir te! Latvijas teritorijā pirmā mūra zirgu pasta stacija, kas atrodas Straupē atjaunot un pārtapus par vietu zemnieku un amatnieku tirgumu. Šī zirgu pasta stacija 18. Gadsimtā bija viena no pieturām ceļā Rīga-Pēterburga, kas tālāk ved uz Rietumu Eiropu. Īpašumu pirms pāris gadiem iegādājās Aija un Gundis Āboltiņa Āboliņu un nu pabeigta pirmā ēku kompleksa renovācijas kārta. Plašāk Vidzemes televīzija. Šī ir vienīgā no pasta ceļa Rīga Tērbatas stacijām, kas saglabājusies kā vienots ēku komplekss. Savulaik te bijusi vieta, kur apstāties ar ratiem, nomainīt zirgus un sagatavoties tālākam ceļam. Ēku kompleksa saimnieks Guntis Āboltiņš Āboliņš rāda fotogrāfijas, kā viss izskatījies 2014. Gada sākumā, kad šo īpašumu iegādājās. Ceļš bijis grūti izbraucams, ēkas pašas tuvu sabrukšanai. Nu pabeigta pirmā renovācijas kārta un atjaunots stallis. Tas ir bijis milzu darbs un droši vien būs vēl uz priekšu milzu darbs, bet tas ir bijis brīnišķīgi interesanti. Pa ziemu mēs plānojam izstrādāt restaurācijas projektu kantora ēkai. Un tas, es domāju, būs ļoti interesants objekts, kurā varētu atrasties kafejnīca, pāris istabiņas viesiem. Tā kā būs interesants. Varbūt jāpdzīvšam muzejas arī, jā. Sākumā te bija kokēkas, bet 18. Gadsimta beigās mūra. Tolaik citvietu Latvijas teritorijā tikai sāka celt mūra zirgu pasta stacijas. Šīs ēkas pasta vajadzībām kalpoja līdz pat 19. Gadsimta beigām, kad uzcēla dzelzceļu un pastu sāka pārvadāt ar vilcienu. Šobrīd šis ir viens no Latvijas valsts nozīmes kultūras pieminekļiem un to novērtē arī saimnieki, kuri teica, ka viņu vērtības sakrīt ar valsts kultūras pieminekļu inspekcijas vērtībām. Mēs par visu lūdzam atļauju, gatavojam projektus, ejam uz saskaņošanu, tas atkal prasa savu laiku, bet mēs novērtējam, šis ir Latvijas valsts kultūras nozīmes piemineklis un līdz ar to mēs viņu kā tādu arī respektējam. Atjaunojot šādu vietu, svarīgs nosacījums saimniekiem bijis, lai tā ir apdzīvota, un nu te pulcēsies Straupes puses amatnieki un zemnieki. Līdz šim tie katru otro svētdienu tirgojušies plācī. Pārnākot šeit, tirdziņam pieejams arī ūdens un elektrības pieslēgums. Šeit ir arī vairāk vietas. Te būs labāk. Tur bija ceļmalti, tomēr te mums ir kalniņš, kur vējiņš. Ko mums vēl vairāk latviešiem? Koks savējā. Pie kļaviņas man tagad būs vieta. Ārpus tirdziņa saimnieka ēkas plāno izmantot arī dažādu kultūras pasākumu organizēšanai. Uz vieniem no ēku pamatiem tapus arī skatu, bet pats lielais laukums atklās vēl kādu vērtību – 18. Gadsimta bruģi. Līdz ar jau padarīto priekšā vēl citi darbi pie jau iekonservētajām ēkām, kas novārtā bijušas pamestas no 19. Gadsimta. Laura Akmentiņa, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija.